Labdien! Mans vārds Jānis Rozenbergs un es iepazīstināšu jūs šodien ar Cēsu vakcinācijas centru, kurš atrodas Cēsīs Bērzaines ielā 2A. Un Cēsu vakcinācijas centrs ir taps sadarbībā ar vakcinācijas biroju un vizuālo diagnostiku, kas ir partners un atbildēs par medicīnisko daļu šajā vakcinācijas centrā. Dosimies tālāk, tās ir galvenās ieejas durvis. Tad iedzīvotājs nāk iekšā vakcinācijas centrā, viņš tiek lūgts dezinficēt rokas. Mūsu sadarbības partneri Zemesargi izmēra iedzīvotājiem temperatūru. Ja viss ir kārtībā, viņš dodas tālāk, pārbauda arī, vai cilvēkam ir persona apliecinoši dokumenti. Ja gadījumā temperatūra ir nosvārstījusies, tad tiek aicināts cilvēks uzgaidīt, lai vēlreiz viņu izmērītu. Jūs redzat, mēs atrodamies bijušajās veikala telpās, šeit kādreiz bija Superneto. Jau divus gadus veikals nefunkcionē, un līdz ar to liels paldies Rimī Latvijai, kas atvēlēja šīs telpas vakcinācijas centra iekārtošanai. Kas ir tie plusi? Šeit ir pirmais stāvs, invalīda pieejamība, autostāvvieta, un pats galvenais, ka šis centrs ir pilnīgi brīvstāvoša ēka, kas nekādā veidā neietekmē kādas no pašvaldības iestādes atvēršanas iespējamībām. Vai tā ir skola, vai sporta zāle, vai kultūras iestādē, tad mēs varēsim brīvi rīkoties ar savām iestādēm, tad, kad tas būs nepieciešams. Lūk, šeit būs reģistratūras galtiņš, kurā tiks pārbaudīta cilvēka identitāte, vai viņš ir reģistrējies. Tālāk šeit būs galdiņš, kurš vēl būs, jo, kā jūs redzat, centrs tiek iekārtots, kurā sēdēs medicīnas personāls, kas tad iztaujās apmeklētāji par viņa veselības stāvokli, par hroniskajām vainām un visu, kas ir saistīts ar vakcinācijas procesu. Ja viss ir kārtībā, cilvēks dodas tālāk šeit, kur ir pats vakcinācijas kabinets, kā jūs redzat, mēs esam izmantojuši plauktus, veikala plauktus, kā norobežojušās sieniņas, turpinot Cēsu stratēģijas Eiro vēstu virzienā. Tad šeit tiek vakcinēts iedzīvotājs, tiek veikts visas nepieciešamās darbības, un tad, kad tas ir izdarīts, tad iedzīvotājs dodas tālāk uz pēcvakcinācijas zonu, kur viņam ir jāuzkavējās 15 minūtes, un šeit viņš varēs paņemt kādu laikrakstu vai kādu žurnālu, lai tās 15 minūtītes paiet ātrāk. Gadījumā, ja kādam pacientam rodās komplikācijas, tad te būs atsevišķa zona, kur ar šo pacientu strādās mediķis, bet tad, kad absolūtajam vairākumam noteikti viss būs kārtībā, tad dodamies ārā no vakcinācijas centra. Šeit vēlreiz dezinficējam rokas. Un dodamies mājup un gaidam savu nākamo poti. Es aicināšu ikvienu iedzīvotāju pārbaudīt, vai jūs esat reģistrējušies mana vakcīna.lv. Ja neesat, tad to dariet, jo vakcinācija un vakcinēšanās tā ir mūsu iespēja atgriezties pēc iespējas ātrāk normālajā dzīvē.